Sveiki, zēni un meitenes! Šeit Anta Liene, un man jums ir sagatavots brīnišķīgs stāsts ar nosaukumu Peldošais zoodārs. Šodienas atmiņas pants ir no 48. psalma 2. panta. Liels ir tas kungs un augsti teicams. Šodienas stāsta vēstījums ir, ka mēs pateicamies Dievam, ka viņš tur savus solījumus. Ko tu dari, kad dienu pēc dienas līst un līst lietus? Bībele mums stāsta par Novu un 40 lietus dienām. Kā tev šķiet, ko darīja Noa? Noa, viņa sieva, trīs dēli un viņu sievas kopā ar dzīvniekiem droši atpūtās šķirstā. Pats Dievs bija aiztaisījis un aizzīmogojis šķirsta durvis. Septiņas dienas viņi gaidīja. Un tad, kā Dievs bija sacījis, sāka līt. Lietus dārdēja uz šķirsta jumta, taču Noa un viņa ģimene, cilvēki, kas mīlēja Dievu, bija drošībā. Lietus lija visu dienu un katru dienu. Drīz ūdens pārklāja visu zemi un šķirsts sāka peldēt, bet turpināja līt lietus visu dienu un katru dienu, bet šķirsta iedzīvotāji bija drošībā. Noa un viņa ģimene pateicās Dievam, ka viņš tur savus solījumus. Tā bija pirmā lieta, ko viņi darīja katru rītu, un pēdējā lieta, ko viņi darīja vakarā. Noas ģimene katru dienu dziedāja slavas dziesmas tam kungam, bet lietus joprojām lija visu dienu un katru dienu. Noa bieži pārbaudīja dzīvnieku pašsajūtu. Daži savos būros klusi šņāca, viņi lēnām elpoja, iekšā un ārā, iekšā un ārā. Citi grauza ēdienu, ko Dievs bija licis Noam iekrāmēt šķirstā. Cik ilgi vēl līs? Viens no Noas dēliem jautāja. Sajūta ir, ka līs jau veselu mūžību. Noa pasmaidīja. 40 dienas, viņš atbildēja. Dievs teica, ka līs 40 dienas. Neuztraucieties, 40 dienas nav mūžība. Un joprojām lija lietus, visu dienu un katru dienu. Beidzot ūdens pārklāja pašu augstāko kalnu virsotnes. Nevarēja redzēt zemi. Tad, tieši pēc 40 dienām, Dievs lietu apturēja, kā viņš bija apsolījis. Lēnām ūdens atkāpās. Kādu dienu šķirsts uzsēdās uz kāda kalna virsotnes. Noa nogaidīja vairākas dienas. Tad viņš izsūtīja vienu no kraukļiem. Lielais putns pacēlās pāri ūdeņiem, bet tas neatrada sausu zemi, kur varētu apmesties. Tāpēc putns atgriezās šķirstā. Tad pēc septiņām dienām Noa atbrīvoja vienu no baložiem, bet arī tas nespēja atrast sausu zemi, tāpēc lidoja atpakaļ uz šķirstu. Noa nogaidīja vēl septiņas dienas. Tad viņš atkal palaida balodi un skatījās, kā tas aizlido. Noa gaidīja un vēroja. Beidzot, putns atgriezās šķirstā. Šoreiz tam knābī bija olīvu zariņš. Viss atkal sāk augt, Noa iesaucās. Pēc septiņām dienām Noa vēlreiz palaida balodu brīvībā. Šoreiz putniņš neatgriezās. Tad Noa saprata, ka ūdeņi ir izžuvuši. Un Noa zināja, ka Dievs ir turējis savu solījumu. Plūdi bija beigušies, un viņi bija drošībā.